23. gada valsts eksāmena otrās daļas uzdevums, optimālais līmenis, pēdējais uzdevums. Zināms, ka leņķa alfa plus beta ir 180 grādi, pierāda, ka dotā vienādība ir identitāte. Mums jāpierāda, ka šīs vienādības kreisā puse tiešām ir vienāda ar labo pusi. Ko mēs šeit varam darīt? Sāksim ar to, ka mēs pārrakstīsim uzdevumu. 1 mīnus sīnus kvadrātā no alfas dalīts ar mīnus kosinus no alfa. Ir kosinus kvadrātā, beta dalīts ar 2, mīnus sīnus kvadrātā, beta dalīts ar 2. Kāpēc mēs pārrakstam? Kamēr mēs pārrakstam, mēs sākam iegaumēt, kādas lietas mums šeit ir. Tā, 1 mīnus sīnus kvadrātā alfa formulu lapā, algebras pusē, trigonometrijā. Ja mēs sīnusu aiznestu uz labo pusi šai te pamatidentitātei, vai mums tas nenoderētu kaut kur? Pārakstam formulu. Jums būs formula lapā visu laiku priekšā. Sīnus kvadrātā alfa plus kosinus kvadrātā alfa ir vienāds ar 1. Ja mēs sīnusu nesam uz pretējo pusi ar mīnus zīmi, mēs iegūstam kosinus kvadrātā no alfas ir 1 mīnus sīnus kvadrātā alfa. Un tieši tas mums skaitītājā pirmajā saskaitāmajā ir. Tad 1 mīnus sīnus kvadrātā alfa mēs varam aizstāt ar kosinus kvadrātā alfa dalīts ar mīnus kosinus alfa. Šeit mums noīsināsies, paliks kosinus un mīnus zīme saucējā kosinus alfa. Labo pusi tagad pārrakstam. Kosinus kvadrāts no beta dalīts 2 mīnus sīnus kvadrāts no beta dalīts ar 2. Kosinus kvadrāts mīnus sīnus kvadrāts. Vai mums ir formula? Kosinus kvadrāts mīnus sīnus kvadrāts ir. Ņemam līdzi. Kosinus 2 alfa. Kosinus 2 alfa ir kosinus kvadrātā alfa plus sīnus kvadrātā alfa. Nē, mīnus zīme. Labojam. Formulā bija mīnus zīme. Tātad te ir dubultslēņķis. Alfa dubultā. Mums te ir beta dalīts ar 2, tātad tas būs kosinus. Reiz 2 beta dalīts ar 2 būs kosinus vienkārši beta. Pārakstu uzdevumu. Kreisajā pusē mīnus kosinus alfa. Un tagad kreisajā pusē mīnus kosinus alfa. Labajā ir kosinus reiz 2 beta dalīts ar 2 kosinus no betas. Ko mēs varam darīt? Mums bija dots, ka alfa plus beta ir 180 grādu. Izteiksim betu 180 grādi mīnus alfa. Un tad attiecīgi mēs rakstam kosinus alfa ir kosinus 180 grādi mīnus alfa. Un tagad vajadzētu kaut kā salīdzināt kreiso pusi ar labo pusi. Labajā pusē pielietosim tādu lietu kā redukcija, redukcijas formulas. Kas mums sanāk no kosinus 180 grādi mīnus alfa? Ja mēs šeit mēģinājām noskaidrot identitāti, tad turpināsim noskaidrot, vai ir vienāds. Ejam uz formulām un skatāmies uz riņķi. Kosinus mums pa horizontālo asi pie 180. Mīnus alfa būs kaut kur šeit, ja alfa šaurais leņķis. Leņķis būs kaut kur šeit, aptuveni. Tas saucās otrais kvadrants, jebkurā vietā šeit tas leņķis varētu būt. Un pie redukcijas formulām ir teikts, ja ir 180,
plus vai mīnus. Tad funkciju mēs nemainām trigonometrisko, paliek tas pats kosinus. Bet šī te kvadrantā visas vērtības kosinusam būs negatīvas. Tad funkciju mēs nemainām, paliek kosinus no alfas, un zīme ir tāda zīme, kā kosinusam otrajā kvadrantā ir, un tā ir mīnus zīme. Tātad jautājuma ziņas vietā mēs sakam, ka mīnus zīme ir tāpēc, ka otrajā kvadrantā funkciju nemainām kosinus par sinus, tāpēc ka 180 mīnus alfa un leņķis ir tas pats. Un līdz ar to, pielietojot redukcijas formulas, mēs esam ieguvuši, ka labā puse un kreisā puse ir vienādas. Esam ieguvuši identitāti. Meklējam formulu lapā pēc līdzības, pielāgojam savām vajadzībām, atcerējamies redukcijas formulas, kas formulā lapā nav aprakstītas, un esam izrēķinājuši četrpunktīgo pēdējo eksāmenu uzdevumu. Paldies par uzmanību!